Numur 9 ir Raivo. Vai uzspolē, Raivo, kas ir? Ar numuru 29 startē Māris Skudra. Arī robaža mežonis. Trešais. Ar 6. Numuru startē Ervīns Ērlis, arī robažnieks. Traks rallists. Ar numuru 37 startē Mārtiņ Čeinbergs. Ar Nissanu. No kuldīgas. Reāli jaudīgi viņam. Ar numuru 3 startē pirmā posma uzvarātājs Ervīns Žuks. Kuligāns! Ar numuru 16 startē Raivo Trippe ar Nissan. Nu, Raivo, parādi! 14. Numurs. Kaspars Gervis Nissans. Ar numuru 23 uz starta šodien stāsies Mācis Mikazāns. Nākamais ar smuko zilo Nissanu 43. Numurs Roberts Rode. Ar numuru 45 uz starta stāsies Jānis Eglīte. Numurs viens, un tas ir Gvido Elksnis. Nu, varbūt kāda saule, nu. Tā, bez numura, BMW E46, bez numura, bet tas ar pirmu. No Daugavpils esot atbraukuši. Loģi, kas ir uztaisīts E46, numur 39, tas bija Genādijs Konovs, tas ir mūsu viesis no Daugavpils. 38. Ingemārs Jēkabsons. Porša lāsīt viņam. Ar numuru 8 Viktors Pahamonovs, arī robežnieks. 21. Acīte. Rikards Liekpiks. M3. Numurs 27. Ervins Agafonovs ar BMW. Tālāk ekskluzīvais Subaru ar pakaļas piedziņu. 44. Numurs. Tomēr ar pakaļas piedziņu. Jā, ostiet dūmus. Ar numuru 42 Rihards Ozis, BMW. Huligāna tačka. Šitā tačka izskatās jau dzīvē daudz ko redzējusi. Ar numuru 47 laikam visdārgākais automobils, kas stāsies uz starta šodien, ir Jānis Bazevičs, BMW M6. Gambalā gariņš kaut kā labāk. Cerēsim, ka šodien jau veiksies daudz labāk. Labi, 35. Vēl viens robaža mežonis. Cerams, ka viņam šodien labi veiksies. Tas ir Ēriks Līdats. Ar numuru 25, 540 BMW automāts, viens no favorītiem, Gatis Visenieks, pirmās posma, trešās vietas ieguvējs. Numuru 10. Desmitiņi. Jānis Lamberts. Pagājušā gada čempions. 8. pozīcija viņam pēc pirmā posma. 13. numurs, Elna Ducis. 13. Vairāk pazīstam sabiedrībā kā Stillerets, BMW Power apmeklētājs. Cerēsim! Rozā diski. Vai tu gadījumā meitene nebrauks? Nē, izskatās, ka čeks. Varbūt kāda no baby racing meitene varētu uzlikt. Jā, interesanti, kurš viņam numurs ir, ne? Pabrauc uz priekšu, neredz. 20. numurs! Andris Lisovskis. Lisovskis, Andris. Andrim ir Lisovskis. Evo, diskus gan pārkrāso. Ar 12. starta numuru starta stāsies vēl viens favorīts, Edgars Krauz no Baltezera. Rajons, jā. 41. numurs, vēl viens Nissans. Ar skuri rokās, 41. numurs, kas tiku saliekna, laikam kāds atzinieks, laikam bija lietuvietis. Izskatījās, ka bez rokām viņš aizlaid, jā? Reku, mums ir zaļā krāsa, ir piebraukas. No, viss varši. 32. numurs, Jevgenijs Kuprijanovs. Tīri jauki, jā, ir vairāk.
Es tā nemāku. Ar numuru? Ceturtais numurs. Katapults, ne? Taurīgs! Andris Rancāns. Ceturtais tā. M320. Un ar numuru 33 uz starta staties Grīns! Kaut tāda mēta rācija, kam arī iekšā ir, ja? Dubultais D brauc šurpa. Dubultais D, D. Dainis Atmentiņš. Un ar... Jā, un tiesneši rītīgi nobīdē. Ar otro starta numuru Ēriks Ulas ar BMW E30.